Un tā, esam atpakaļ. Ir aizvadīta pirmā sacensību diena. Šodien solās būt ļoti interesanti un notikumiem bagāti. Jo pēc vakardienas aizvadītiem 3 ātrumposmiem, daudz sportisti cenšas sadziedēt rētas un kompensēt zaudētās minūtes. Vai viņiem izdosies atgūt iekavēto? Un vai arī šodien dabiņš būs ātrākais? Pavisam drīz mēs to uzzināsim. Otrā diena braucējs ir aizvedus uz Liepāju, vēja un līdz ar to arī ātrumu dzimteni. Tā braucējiem ir sagatavojis 6 ļoti ātrus un līkumiem bagātas ātrumposmus, kuru kopējais distances garums ir gandrīz 59 km. Sniegs, apledojusi grants, veiksmes un neveiksmes ir tas, kas šodien sagaida mūsu braucējus. Atgriežamies trasē, kur kā pirmais šodien startē Dabiņš Raivo. Un kā jau tas bija gaidāms, stabili turas pirmajā pozīcijā. Pirmos 4 otrās dienas ātrumposmus Dabiņš veic viss ātrāk par visiem pārējiem rallija pilotiem. Bet pēc neveiksmīgas avārijas 8. Ātrumposmā atdod savu līderu pozīciju Mārtiņam Rodem, kurš visu ātrumposmu garumā ir turējis stabilu ātrumu un sakojas Raivo pa pēdām. Un tā rezultātā tabula A+ grupā izskatās šādi. Pirmais – Roda Mārtiņš. Aiz viņa sako Dabiņš Raivo, kurš jau atpaliek vairāk kā 40 sekundes. Trešais – Briģis Gundars. Ceturtais – Dadzīts Dinārs. Piektais – Toms Skrasts. Dodamies tālāk. Nākamā grupa ir N4, kur notiek viss lielākās cīņas par to, kurš būs uzvarētājs šajā klasē. Kā pirmais šajā grupā, otrās dienas starta līnijas šķērso Andrejevs Mareks, kurš pirmajā dienā izrādījās visātrākais N4 pilots. Bet jau pēc pirmā ātrumposma, ātrāks un veiksmīgāks, ir Elmārs Tīkums ar savu Subaru Impreza. Līdz pat 7. Posmam notur stabilu līderu pozīciju. Lai gan ātrums ir liels, Mareka gribas spēks izrādās pārāks. Un jau pēc 7. Ātrumposma viņš apsteidz Elmāru par vairāk kā 20 sekundēm. Tādējādi notrot savu tempu, Mareks 2. Dienu pēc kārtas saglabā līdera pozīciju. Un pēc 2. Dienas N4 tabula izskatās šādi. Pirmais Andrejevs Mareks, aiz viņa sekoja Elmārs Tīkums. Trešais Ābotiņš Ainārs, 4. Kris Viljamsons, 5. Melgailis Armands un top 6 noslēdz Dubra Klāvs. Jau pēc īsa brīža būsim atpakaļ ar S2002 VD klasē. Palieciet pie ekrāna. Un tā atgriežamies trasē, kur jau uz starta līnijas ir nostājušās S2000 klases automašīnas. Par cik iepriekšējā dienā ātrākais izrādījās lietuviešu sportists Arnes, viņš arī uzsāka sacīkst 2. Dienā kā pirmais. Bet jau dienas beigās, pēc vairākām smagām kļūdām, izstājās no sacensības par top 3 vietām. Un pēc pabeigtiem 9 ātrumposmiem S2000 tabulas augšgalē Gertners Kaspars, aiz viņa Lukins Matīs, 3. Pozīciju izcīna Kalve Voldemārs, 4. Balodis Jānis, 5. Kerbelius Arnes un 6. Kalniņš Kalnieks Ingus. Un tagad pievērsīsimies 2 VD grupai, kuri ir nemazāk pārsteiguma pilni. Jau no pašas pirmā ātrumposma, Laima Tikuma, rada lielu spriedzi Ceguļa Tomam, kurš brauc ļoti ātri. Bet ar katru ātrumposmu Tikuma min Ceguļa uz papēžiem tik cieši, ka Ceguļa pieļauj kļūdu. Un pavisam neveiksmīgi 6. Ātrumposmā ietriec spokā, sabojājot savu auto. Savukārt Laima spēja noturēt tempu un 2. Dienas finišu sasniedz 1. Būdam priekšā vairāk kā 2 minūtes tuvākajiem sekotājiem. Un šādi tabulā sarindojas pēc 2. Dienas braucēja 2 VD grupā. Pirmā ir Tikuma Laima, 2. Labunskis Markus,
trešais Caguls Toms, aiz viņa seko Baumanis Kaspars, piektais Ivo Locis un otrās dienas top 6 noslēdz Edijs Blūms. Ar to arī otrā rallija diena Liepāja Ventspils ir beigusies. Rīt priekšā pēdējā izšķirošā cīņa. Atā!